Šodien tika uzklausīts pēdējais liecinieks tiesvedībā, kurā par bezdarbību COVID-19 vakcīnu pasūtīšanā un vakcinācijas procesa organizēšanā tiek apsūdzēta bijusī veselības ministre Ilze Viņķele. Kā pēdējais no lieciniekiem šajā procesā tika uzklausīts premjers Krišjānis Kariņš. Viņš tiesē norādīja, ka līdz galam neizprot apsūdzību, jo Ilze Viņķele jau esot atbildējis par savu darbību, zaudējot amatu. Plašāk stāsta Zando Zobalode. Krimināllietas iztiesāšanā, kurā bijusī veselības ministre apsūdzēta bezdarbībā, līdz šim liecinājuši eksperti, kuri Covid pandēmijas laikā bija galvenie veselības ministrijas padomdevēji, gan infektologs Uga Dumpis, gan epidemiologs Jurijs Perivoščikovs, gan citi. Šodien pienākusi kārta pēdējam ieplānotajam lieciniekam šajā procesā – premjeram. Mums šodien ārmas tiesas sēdi ir arī ieradies aicinātājs liecinieks, tātad Krišjāns Kariņš. Tiesas sēde saistīta ar notikumiem 2020. Gada nogalē, laikā, kad Covid pandēmija bija salīdzinošā sākuma punktā un neviena no pašlaik labi zināmajām vakcīnām vēl nebija apstiprināta lietošanai. Prokuratūra uztur apsūdzību pēc krimināla likuma 319. Panta pirmās daļas par valsts amatpersonas pienākumu nepildīšanu, jā, ar to saistīts būtisks kaitējums. Bijušo veselības ministri apsūdzot gan par nepieteikšanos uz visām Pfizer vakcīnām, uz kurām tobrīd Latvija varēja pieteikties, Eiropas komisijas iepirkumā, gan par vakcinācijas stratēģiju. Šo stratēģiju par sliktu bija atzinis premjers. Arī apsūdzībā tas ir norādīts dēļ šī iemesla. Vispārējā vakcinācija sākās mums ar 2-3 mēnešu novēlošanos. Atbildot uz jautājumiem, premjers tiesai apstiprināja minēto vienlaikus norādot, ka līdz galam neizprot, par ko bijusī veselības ministra tiek citēju sūdzēta. Man ar Viņķeles kundzi no politiskā viedokļa nebija laba sadarbība. Ar Viņķeles kundzi kā politiķis man nācās bieži strīdēties. Ar Viņķeles kundzi kā politiķi mums bija par vairākiem šiem kritiskiem jautājumiem diezgan diametrāli pretēji viedokļi. Bet viņa ir atbildējusi politiski par to, ka viņai tajā laikā bija nesaskaņas ar ministru prezidentu. Vienlaikus tiesas sēdē atbildot uz Ilzes Viņķeles jautājumiem, premjers atzina, ka ar lūgumu izmeklēt šo jautājumu, kura dēļ pašlaik notiek tiesas process, uz ģenerālu prokuratūru devās tieši premjera biroja toreizējais biroja vadītājs Jānis Patpalnieks. Es nesaredzēju personīgi ministra darbību vai nedarbību, bet nu, varētu teikt, ja atbildīgo amatu personu darbību vai nedarbību. Tā lai nebūtu, ka lieta vienkārši apstājās, Patmanieku kungs tad iesniedz prokuratūrai, lai izvērtē. Tas bija mūsu stāvs Patmanieku kungam, tā iesniegumu rakstīt. To es neatceros, jo mēs ar Jāni runājām, kā var iedomāties visu laiku par visu, jebkurā gadījumā es zināju, ka viņš to dara. Es sagaidu taisnu tiesu, sagaidu attaisnojošu spriedumu, un pat neattaisnojošu spriedumu, bet konstatāciju, ka nu, tās lietas ierosināšanai nav īsti bijis pat pamata. Bijusī veselības ministra uzskata, ka tās informācijas ietveros, kas bija pieejama 20. Gada vidū, darīja labāko. Nākamā tiesas sēde krimināllietas iztiesāšanai noteikta septembrī. Par minēto pārkāpumu notiesāšanas gadījumā maksimālais paredzētais sots ir brīvības atņemšana līdz 3 gadiem, bet tas varbūt arī mazāks, piemēram, sabiedriskie darbi, naudas sots vai probācijas uzraudzība. Zando Zobalode, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.